Pirmā tiek aicināti šīs dienas sacensību dalībnieki. Atgādinu, ka Ventspils komanda šobrīd ir virslīgas sacensību līdere. Vārtus futbola klubā Ventspils komanda labā ar 11 metru sodasitienu guva Tornīke Karkunis Vilī, 7. numurs. Vārtus futbola kluba Ventspils komandas labā guva spēlētājs ar 25. numuru Šeiki Diagne. Vārtus futbola kluba Ventspils komandas labā guva spēlētājs ar 20. numuru Girts Karlsons. Noslēgusies Latvijas futbola kausa izcīņas 8. fināla spēle ar rezultātu 4-0 uzvar futbola klubs Ventspils un līdz ar to